Protams, visi, man liekas, apņemam būt lielajos klubos spēlē, tā kā Anglijas Premjerlīgā vai tur vienalga kādā Premjerlīgā tajās lielajās futbola valstīs. Bet nu pašam tagad, kas ir pirmām kārtām? Pirmām kārtām ir Latvijas izlases pamatsastāvā spēlēt regulāri. Un ar laiku arī kādā augstāk rangu klubā tikt. 3. maijā futbolistam Mārtim Lazdiņam palika 25. Un ko tik viņš savā mūžā nav piedzīvojis? Opa! Ir koķers! Futbolā sācis trenēties Limbažos pie Valda Matīsa. Tad pie Jura Docenko futbola klubā Auda. 12 gadu vecumā viņš ar mammu un māsu pārceļas uz Ameriku. Taču bez futbola dzīvespriecīgais puika nevar pat Ņujorkā. Mammas ar sludinājumiem redzēja, tur kaut kāds Krievu avīzē bija ierakstīts. Pieeja sludinājums par kaut kādu tur futbola klubu Černomorets un tā. Un, bet Bruklinā, tas ir 2 stundas no Bronks, sanāk, ar metro braukt. Vienreiz aizbraucām, tas treneris man pastījās, zālē bija treniņš, atceros, vēl tur hop-hop paspēlējām. Krievu lodu vispār nezināja tajā laikā, vēl kaut kā tur māte palīdzēja. Un tā, no tās reizes arī 4 gadus braukāja, 2 stundas, uz turien 2 stundas apakaļ sanāca, jā. Kātrien, mājasdarbs darīja pēc skolas, tur metro, viss tur notiekās metro, 12. Naktī bija mājās. Jā, es 12-gadīgs puika pa Ņujorku. Jā, baigi. Pusgadu izmēģinājis spēkus Francijā, Artis tomēr atgriežas mājās. Sākumā Audā, vēlāk Ventspilī. Viņš kļūst par Latvijas čempionu un tiek laukumā arī Eiropas līgas spēlēs. Manā galvā ir visāds mietāpēc. Ukraiņu futbols, Latvijas futbols. Tā man bija Amerikā skolā, vēl bija no Dienvidu Amerikas, no šitās Guatemalas trenērs. Un tā kā man viss kaut kas notiekās. Un tāpat arī Francijā bija pabijis. Skatās 6 mēnešus, tātad Franču futbols nedaudz, tā kā no visu pa drusciņam un kaut kā cīnās. Esam atnākuši uz 4. pamatskolu, uz fizkultūras stundu pie bērniem. Parādīsim, kā futbolists gatavojās spēlēm. Liksim viņiem nedaudz pasvīst. Nu, čau visiem! Čau! Kā jūtamies? Labi! Esam pēduši brokas? Jā! Esam gatavi sportot? Jā! Labi! Aizai! Valaši! Malacis, šopu, labi! Kur tu dojumā tā būt? Super, tas, kurš nogāž Aivaru, mums šo te dabu šokolādu, uzreiz 2 šokolādes. Mums ir tāds, ka mēs viņiem tā kā iepazīstam viņa futbolu ar kaut kā popularizējumu to visu. Man liekas, sāks sportot, nāks uz spēlēm, atbalstīs mūs un ne tikai mūs vispār kā futbola kā tādu, vispār kā sporta veidz. Domāju, būs labi. Sezonas Artis ir futbola kluba Jelgava līderis. Un tuvākajā laikā viņš visticamāk dosies plašākos ūdeņos. Bet viņa sirds pieder šai pilsētai un klubam, kurā trenera Daiņa Kazakeviča vadībā viņš izspēlējies pēc sirds patikas. Mamma nedusmosies to. Ko, ejam paslīties Jātuvs, kur dzimst uzvaras. Vārds jau ieliks numurs. Pagājušā gada bildītes arī palikušā salē. Nu, iekšā te ir ne katram, bet dažiem komandas bildītes. Tā kā, vai ir patriots savai komandai esam. Un šeit tas ir ētikas kodeks, ko mēs pirms sezonas parakstījām visi. Tā, kur te es par reku mans parakstiņš un reku Kaļva savu uzvārdu ierakstījis. Nu, sekojam kā varam tam visam. Bet es nekad tā īpaši neesmu. Ir lietas, kad
tiešām, ka tu vairs nevar izturēt. Un kaut kāda situācija tev uzsie pa kājām, vai tu tiesnes nenosūp, un tad ir tā, ka tu vienkārši kaut ko noklēdzies. Bet, nu, šitajā sezonā, liekas, tas nav sanācis, bet ir laika pa laikam, ka tiešām, ka nevar. Aiziesim tur, parādīšu, tā mums ir tā kā relax telpa, vienkārši atpūšamies, skatāmies spēles, varam. Tortītes te vienmēr ir, ja kādam dzimšanas dienā nāk, te pasēši, skatās, te bija televizors agrāk, vairs nav. Nu, tā kaut kā, tā ir mūsu ģērtu. Ja man divi vectā vārdi, ap divi ir aizgājuši jau taisaulē, un tās rociņas viņas pielūdz, ja gadījumā, kas es prasu viņam palīdzību un tā tālāk. Un, ja var teikt atklāt, ka tas palīdz, man ir sargeņģeļi divi, kas man aizstāv no viss sliktā un dod viss labo. Teikšu tā. Ar ko? Šitā ir mūsu Tammi, prezidenta kafēnīca kluba, un mēs te nākam ēst. Baigašīgi. Ikdienā, ikdienā. Katru dienu divi. Nāk priekšā. Jo projām Latvijas kalas stāv Jelgavā, tā kā vēl turamies pie viņa kaut kad jau jālikam jau jāatdod, bet nu, vēl mums viņš ir. Es domāju, kad es karjeru viennozīmīgi, lai kad tas būtu, es beigšu futbola klubā Jelgavā. Jā, vai viņi būtu pirmajā līgā, vai viņi būtu svišlīgā, es noteikti, ka beigšu savu. Tas tāds viennozīmīgi domāju, ka es šeit pabeigšu karjeru.